Sveiki, Marita un Edgars. Liels paldies, ka atradāt laiku šodien ar mani parunāt. Esmu ļoti priecīgs uzzināt vairāk par Terra festivālu, kas sagatavojas savai otrajai norisei. Oficiālais apraksts rāda spilgtu mūzikas un mākslas un kultūras bildi, un es vēlos iedziļināt stāju, ko apmeklētāji var sagaidīt. Terra festivāls sola 4 brīvības pieņemšanas izaugsmes un transformācijas dienas, kā arī 4 trakas deju naktis. Sāksim ar šīs pamatpieredzes izpētījumu. Balstoties uz pagājušā gada panākumiem, kas, jūsuprāt, ir Terra festivāla galvenā būtībā, lai katrs apmeklētājs sajustu un piedzīvotu? Čau, pirmkārt visiem. Tiem, kas skatās, tie, kas klausās, prieks būt šeit. Jā, pirmkārt, paldies par šo iespēju būt šeit un pastāstīt nedaudz vairāk. Paldies par interesi, par to, ko mēs darām. Tas liek... Tas dod mums tādu atgriezenisko saiti, ka ir tā rezonance sabiedrībā, ka cilvēki sāk to redzēt, sāk par to runāt, un tas ir svarīgi, jo Latvijā šī kultūra, manuprāt, ir salīdzinoši tāda vēl jauna, salīdzinot, piemēram, ar mūsu brāļiem lietuviešiem, kur šī kultūra jau ir tādi festivāli kā Jāga festivāls, kas darbojas jau 20 gadus no vietas, un tad tā kultūra tur ir kultivēta, un viņi nav vienīgie, kas to dara. Pie mums ir tādām mazākām grupiņām, kaut kā tas viss notiek. Šobrīd ir tā, ka es tā jūtu, ka vairākas tādas mikrokomūnas savelkās un sanāk kopā un redz arī tajā iespēju piedalīties, dot savu kaut kādu pievienoto vērtību, gatavi ieguldīt savu laiku un enerģiju, lai kopā radītu kaut ko jau tādā, varbūt citādākā līmenī, nekā Latvija pieredzējuši šajā formātā līdz šim. Un atbildot uz to jautājumu, ko tad sagaidīt Terra festivāla apmeklētājiem? Pareizi bija jautājums? Jā, ko sajustu un piedzīvotu? Jā, ko sajust un piedzīvot, noteikti, ka tā ir daba apkārt, kas būs. Šogad ir cita lokācija. Tie, kas bija pagājušajā gadā, tad šogad nebūs jūras krastā, kā bija pagājušajā gadā, bet būs teritorija vēl plašāka, būs vēl vairāk lokācijas, būs vēl klāt 2 naktis salīdzinoši ar pagājušo gadu. Un līdz ar to būs tāda iespēja tiešām nedaudz aizmirst savu vāveres skrējienu, pamēģināt kaut ko, kas nav pamēģināts dzīvē, varbūt ciguns, varbūt workshopi, varbūt kaut kādas jaunas lietas, varbūt kāds to pašu transmūziku nekad nav piedzīvojis, un varbūt tas būs jaunums, un noteikti, ka būs ļoti spēcīga audio-vizuālā pieredze, jo skaņa nāk no Lambda Labs, kas ir... Vēl pastāstīs, es par to vēl pajautāšu. Labi, neskriesim pa priekšu. Tad šobrīd es gribu uzzināt par šā gada tēmu. Tas ir micelējā tīkls, daudzveidības un vienotības svinēšana. Kā šī tēma izpaudīsies festivālā un kā apmeklētāji var ar to saistīties? Es gribēju vēl arī piemetināt pie pirmā jautājuma, un tad es aiziešu lēnām līdz otram jautājumam. Man liekas tā, ka šobrīd mēs kā sabiedrība dzīvojām tādā ļoti lielā kastītē, kur mums ir visu laiku ļoti izteikta rutīna, mums ir nenormāli daudzums informācijas, un mums vienmēr ir saka, ka ir jāatpūšās, ir jāievēl kalpa, un tad tu nosēdi to dienu, 2 pie tā Netflix, it kā esi atpūties, bet beigās tāpat pirmdienā tu vienkārši gribi sev sist galvu pret sienu. Nu, es pārspīlēju, bet dažreiz arī nē. Un tad ir tā, ka tu, kā lai es atpūšos, kā lai es izvalku to, esi spontāns, esi autentisks, bet te pašā laikā mums visu laiku ikdienas dzīve vienkārši sit papīri, ka tā kā, nedrīkst tu tāds būt. Un tad Terra festivāls ir tā vieta, kur tu vari aiziet uz tām 4 dienām. Mēs pat gribam tā, ka mēģināt aizmirst lādētājus mājās, ja, un vienkārši atpūšamies.
komunicējam viens ar otru, izbaudam to, ka mēs esam pie dabas, izbaudam to, ka mums nav nekādas šobrīd visas iespējamās atbildības. Un ievelkam elpu meistarklasēs, ievelkam elpu paklausoties mūziku, paspēlējot mūziku, būt vienkārši pie dabas, kaut vai sēdēt šupultīklā un 2 stundas šupināties. Un beidzot atpūsties tā, kā mums vajadzētu atpūsties. Jo mēs esam šobrīd arī ļoti individuālā kultūrā iekāpuši, kur mēs ļoti maz kā komūnu kopā dzīvojam. Mēs varbūt to komūnu izjūtam ar kaut kādiem maziem pasākumiem vai ar kaut kādiem internetu fórumiem vai vēl kaut kas. Tad Terra festivāls ir tā vieta, kur mēs varam tikt atpakaļ pie tās vecās cilvēku sabiedrības saknes, ka mēs vienkārši esam viens veselums. Un tas ir tas Mycelium Network, pie kā mēs arī gribam iet, ka mēs esam vienoti tajā brīdī. Vienalga, no kuras valsts tu esi, vienalga, kāda tev ir seksualitāte, reliģija, vienalga. Ja tu esi pieklājīgs un godīgs cilvēks, tad mēs visi varam atrasties vienā teritorijā un visi kopistiski iepazīties. Un tad, pieņemsim, kas bija no pagājušā gada, ko es ievēroju, bija viena meistarklase, kas bija stāstu veidošanas meistarklase, kur cilvēku ap ugunskura sēdēja un kopā ar cilvēku fantastisku improvizatoru Velgu Vigantu kopā ar viņas dotajiem vingrinājumiem lēnām atvērās un sāka stāstīt savus dzīves stāstus, kas īstenībā balstās uz to, kas mums ir priekš kultūras un sabiedrības arī vajadzīgs. Meistarklase bija sen beigusies. Viņi turpināja sēdēt pie ugunskura. Tur divas esīkēji pa laikam pagāja garām un joprojām sēž. Bet cilvēki sajūt viens otru. Tur bija sveši cilvēki, kas savā starpā iepazinās un sāka vienkārši veidot savu veidu attiecības. Un es domāju arī, ka dažreiz vienkārši izstāstot savu stāstu, tu jūties uzklausīts un jūties arī dvēselē veselīgāks. Un tas ir tas, pie kā mēs tā kā cenšamies lēnām iet. Jā, es papildināšu, patīk tā analoģija. Un pie tā Mycelium Network arī tas, kad mēs esam vienoti neatkarīgi no tā, no kurienes tu esi pat atbraucis. Pilnībā. Un ja mēs sanākam pie tā viena ugunskura, vienkārši atveram savu sirdi, drusku savu prātu un vienkārši sākam sarunāties, mēs saprotam, ka mēs visi esam vienoti, mums ir ļoti daudz kas kopīgs, kaut kādas kopīgas lietas, un mums ir par ko parunāt, kopīgas sāpes, problēmas, intereses, sapņi un tā tālāk. Jo šobrīd arī pasaule ir tādā vienā lielā bišku uz naida pusi, un mēs sākam ļoti atšķirt. Tas cilvēks ir no turienes, tad viņš ir tāds, tas cilvēks no turienes, viņš ir tāds, tas cilvēks domā šādi, tad viņš ir sliktais. Un sanāk tāda bišku melnbalta domāšana jau iet. Un tad, jā, tādā doma ir, kā tas Mycelium Network, ko tas nozīmē. Tas ir networks pats par sevi zemē, kas atrodas, kur tā kā sēņu pori savā starpā sarunājās. Un mēs arī zinām to, ka koka saknes savā ziņā nodod informāciju, viņi komunicē savā starpā. Arī koki un augi izmanto to Mycelia tīklu, kā mēs izmantojam internetu, lai savā starpā komunicētu un nodot informāciju. Viņi var nodot arī par to, ja kādam trūkst barības vielas, piemēram, viens koks ir ēnā, viens ir saulē, viņi var par tā izsūtīt barības vielas pa to tīklu. Un tas ir tas, ko mēs arī gribam panākt. Vienalga, vai tu esi sēne, sūna vai rasene, mēs kopā tomēr esam viens mežs. Ir dziļi. Paldies. Muzika ir liela Terra sastāvdaļa. Vai varat pastāstīt par to, kā izvēlēties muziku katrai no 3 skatuvēm – Quagmire, Utopija un Caldera? Kādus konkrētus noskaņas un skaņas jūs vēlaties katrai skatuvei? Par mūzikas kūrēšanu, tā kā mūzikas kurators mūsu komandā ir mūsu kolēģis, viņš nodarbojas praktiski ar 70 līdz 80% mūzikas kūrēšanas un mākslinieku piesaistes uzrunāšanas un tālāk tiem jautājumiem. Es pievienojos pagājušajā gadā ar uzdevumu uzlikt utopijas skatuvi. Beigās tas aizgāja tālāk nekā tikai utopijas skatuvi. Bija jāuzliek festivāls. Bet arī šogad es kūrēju to utopijas skatuvi. Tā Quagmire tur būs psytrance, dažādākās formās un izpausmēs. Caldera stage, tas būs techno stage, bet arī ar brīžiem būs kaut kāds drusku eksperimentālais drum and bass, vēl kaut kādas lietas, drusku vēl elektroniskā, vēl tur nedaudz pieskaņās vēl.
Un Utopija ir alternatīvā skatuve, kur notiek gan dzīvās performances, koncerti, eksperimentālā mūzika, ambients, psychills, Lielam, jā, kaut kāds free jazz arī, puiši arī, tur arī eksperimentālā elektronika, Evija Vēbere būs šogad arī pie mums ciemos. Mūsu pamatdoma ir parādīt maksimāli lielu dažādību mūzikā kā tādā cilvēkiem, jo daļa cilvēku iespējams kaut ko tādu vēl pat dzīvē nav nedzirdējuši, kur nevēl saprot, kas par nosaukumu. Bet tā doma ir tāda, ka mēs lai nav viens ritms, tur 4 naktis, sērijas, bet iedot tiešām to tādu dažādību, lai cilvēkiem arī paplašinātu to muzikālo pieredzi un kaut kādu to izpratni, lai viņš pats pēc tam izvērtē. Šis man patika, šis man nepatika tik ļoti. Bet tas muzikālais piedāvājums ir gana plašs, lai jebkurā laikā atrast sev vietu, kur piezemēties, kur pabūt, kur pabaudīt. Tāpat tās arī viena no lokācijām ir Fire Gardens, kas ir no Saulārta. Es pajautāšu. Labi. Ja es jau lasīju aprakstu festivālam, vēl pajautāšu. Es gribēju arī teikt to, ka mums ir Kalderas skatuvi atbalsta Club Service, kas ir ļoti forši. Tie ir lokāla apvienība, kuri gan ar lokāliem dīdžejiem nāks un atbalstīs mūsu tieši Kalderas skatuves line-upam. Un mums ir mākslinieki no visiem kontinentiem. Par māksliniekiem es arī jautāšu. Labi, bet ko es gribēju teikt, ir tas, ka to, ko Edgars jau minēja, ka tur ir daudz dažādības ar to elektronisko mūziku, un tad es gribu vienkārši arī pieminēt to, ka bieži vien cilvēkiem ir arī tāda neliela aizsprieduma, tāda elektroniskā mūzika, kaut kāds troksnis, bet pieņemsim, tas ir zinātniski pierādīts, ka kaut vai tehnobasi cilvēkiem mēdz palielināt dopamīna līmeni smadzenē, un, piemēram, pseitrance mūzika atkal var ieviest kaut kādas citas sajūtas iekšējās, un tā nav tāda mūzika, kur es varu dziedāt līdzi, bet tā ir tā tiešām mūzika, kur tu atkal atrodi caur šīm skaņām kaut kādu savu veidu autentisku. Es varu teikt, kā meditācija. Jā, tā arī tā noteikti, radās. Tā bija tā aktīvā dejas meditācija, kas pēc tam sāk mainīties dažādos virzienos, subžanros izpausties, un katrā kontinentā kāds tur kaut ko iesāk, un tas atkal no tā pēc tam kaut kur vēl attīstās tālāk, un tas ir tikai forši, ka tas viss iet un dzīvo. Papildus galvenajam skatuvam aprakstā minēti dzīvi vizuāli efekti un augstas kvalitātes skaņas sistēmas no Lamba Labs, par ko jūs jau gribējāt pastāstīt. Cik svarīgi ir šī elementi veidojot mūzikas pieredzi TR festivālā? Vairāk kā svarīgi. Top 3, es teiktu tā, vai top 2 iespējams. Ja mēs viņus liekam kopā, tad top 2 iespējams, ka jā. Ok. Nav būtiski tur, jā, tas viens cipars tur neko nemēt, bet noteikti tas ir viena no svarīgākajām lietām, jo tas ir, ko mēs gribam, tiešām tā ir tāda kvalitatīva audio-vizuālā pieredze. Kāpēc skaņa ir svarīga? Kāpēc tieši Lambda Labs? Tas noteikti nav varbūt vienkāršākais un lētākais risinājums, kāds būtu atrodams vai pielietojams tepat Latvijā, bet arī kolēģis, kas nodarbojas ar mūzikas kūrēšanu, uzstāja, ka tas tiešām ka tam ir svars un tas ir svarīgi, un mēs tur negājam spīdēties, ok, daram tā. Ja saki, tad tā arī daram. Un tas rezultāts ir kāds, kad pie skatuves stāvot, tev tā mūzika liekas pietiekoši skaļi, bet tu tādā attālumā vari sarunāties ar cilvēku. Tev nebliež pa ausīm tā mūzika, tev nav tā, kad kā citreiz kaut kādās, varbūt kaut kādos klubos ieej. Kas? Ko? Vienkārši vajag kliegt tur blakus stāvot, un pēc tam tu kaut kurā brīdī atmet jau. Šitas ir pa grūtu šitā sarunāties. Jā, plus tas ir 4 dienas tomēr, ka tev ir jau... Bet, kas ir plogus, varēs infocentrā arī nopirkt. Jā, bet par Lambda Labs vēl nianse ir tāda, ka viņām ir ļoti spēcīga tā sound cancelling, tā lieta. Anti-cancelling, kaut kas tur bija neatceros. To skaņas sistēmu var noregulēt tā, kur tā skaņa izplatās un cik tālu. Lai tā skaņa netraucē kaimiņiem,
Jo tā galvenā doma ir, mums nevajag piepildīt visu tuvāko kilometru rādījusu ar skaņu. Tas nav galvenais. Galvenais ir piepildīt to skaņu tieši tur, kur deju grīda, tur, kur tas deju placis. Un lai tā skaņa tālāk, tiem ārpus tā deju plača traucē, nebūs tā, ka viņi vispār nedzirdēs, ka būs klusums, bet viņi var noregulēt tā, ka viņa tālu neizplatās. Pagājušo gadu mums bija tā, ka mums Salacgrīvā tas bija tāpat pozitīvs vecā teritorija iepriekšējā, kur bija iekšā Salacgrīvā. Tas nebija kaut kur pie Salacgrīvas tā teritorija. Un Salacgrīvas cilvēki teica, ka viņi vispār nav dzirdējuši, ka kaut kas ir noticies. Viņiem vispār viss bija klusumā. Wow. Un tas ir arī, tieši tā ir vajadzīga gan kvalitāte iekšā, gan kvalitāte ārā. Un mums rūp cilvēki gan iekšā, gan ārā. Mēs arī negribam tagad atbraukt uz Skujieni un kaimiņiem vienkārši sadzīvojiet, mēs tagad 4 dienas pati sēsim. Tagad mēs te ēterā uzgriežam vienkārši basu, troksni kaut kādu, un šis būs ar jums 4 naktis tagad. Lūdzu, izbaudiet. Rīgas klubiem vajadzētu arī par šito sākt domāt. Cik tur ir liels skandāls šobrīd par to, kā noteiktos decibels un visu pārējo, bet apkārtējiem cilvēkiem nav jādzird, ka tev iekšā tusiņš notiek. Rīgas klubiem ir cits morāls. Jā. Vai ir kādi mākslinieki vai priekšnesumi, par kuriem jūs šogad īpaši priecājaties un ko varat atklāt, protams, neatklājot visus pārsteigumus? Es noteikti varu priecāties par pilnīgi katru cilvēku, kurš šobrīd ir uzņēmies atbraukt uz mūsu meistarklašu lekciju zonu Genesis, un šie cilvēki brauks un pildīs šīs dažādas meistarklases un lekcijas. Un mēs esam ļoti, ļoti pateicīgi par to, ka viņi ir tam piekrituši un ka viņi ir izvēlējušies mūs. Un mums būs šī zona 2 dienas, pilnas 2 dienas, un notiksies gan lekcijas, gan meistarklases 3 vienā laikā. Tā kā būs, kur izpausties visos iespējamos veidos. Un jā, programma tur ir liela, plaša, tur nevar. Es aizplūdos. Tur ir 40 plus aktivitātes. Un tas viss notiek Genesis zonā? Genesis zonā. Daļa mums vēl ir sadarbības partneri Ecstatic Dance Riga, un viņi utopijas skatuvē taisa dienu, tā kā Conscious Day programmu, šo apzinīgo dienas programmu, kad sākot no rīta līdz vakaram arī ir jogas, meditācijas, ciguni, elpošanas apļi un tam līdzīgi. Un katru vakaru noslēdzas ar Ecstatic Dance, un tad sākas tā kā muzikālā programma ar koncertiem, pēc tam pāriet uz DJ setiem un tā līdz rīta gaismai. Jūs varat pastāstīt, kā tas tieši lekcijas var sagaidīt Genesis zonā? Mums būs lekcija par to, kā dažādi veidi halucinācijas iedarbojas uz mūsu smadzenēm un kā tas visvairāk strādā. Mums būs lekcija par psihodēlijas renesanses ieviešanu terapijā. Un trešo es neatceros no galvas. Lai paliek kā pārsteigums. Jā, paliks kā pārsteigums. Tere festivāla piedāvā arī tādas unikālas vietas kā Ugunskura dārzs, spēļu laukums un izstāžu zonas. Vai varat pastāstīt, kādas īpašības apmetnē atradīs šajā zonās, neatkarīgi no vecuma un interesēm? Jā, tad varbūt sāksim ar Fire Garden, ar to ugunsdārzu, ko mēs jau esam iesākuši. Tad šogad tā kā par krustēviem vai par krustmāti šim te Fire Gardenam ir kļuvuši Saulārta Crew no Rīgas. Par to milzīgs paldies viņiem un arī visai viņu komandai, ka viņi iesaistās šajā arī saredz tajā vērtību un arī pievienās mūsu komandai. Un tā būs lokācija, kur būs iespēja mūzikas kopradīšanas zona. Tā būs vieta, kur cilvēki katru vakaru varēs atnākt un kopā padžemot. Katru vakaru būs viens mākslinieks vai mākslinieku grupa, kas vadīs šo džemu, un tad visi pārējie var nākt un piebiedroties, paņemt gitāru, paņemt bungas, ja tev kaut kas līdzi ir, ja tu brauc uz teru, tad noteikti ņem līdzi savus kaut kādus instrumentus. Tāpat tās arī sestdien un svētdien būs digital jam, jeb šo digitālie džemi. Ja mūs kāds skatās, tad droši, ja jums ir kaut kas tāds, vai jebkas, ko var iespraust klāt
vai ar datoru, vai bez datora, tad var paņemt līdzi, uzliksim milzīgu galdu, mēģināsim to visu saslēgt. Protams, vadu kalni, es domāju, ka būs labi, bet nekas, pamēģināsim. Jā, tad 2 dienas, katru dienu būs 3 stundu loks, sestdien un svētdien, kad varēs atnākt, piesprāst savējo kaut kādu kontrolieri vai kaut kādu digitālo sintēzatoru vai kas tas ir, un kopīgi sasinhronizēt ritmus un kopradīt digitālā formātā arī. Tad par spēļu laukumu. Par spēļu laukumu. Spēļu laukums nav domāts tikai bērniem, jo ir svarīgi atcerēties spēlēties vēl vairāk pieaugušiem nekā bērniem. Jo bērni to neaizmirst, mēs gan aizmirstam. Un, kad ir bijusi pēdējā reize, kad mēs esam kārtīgi izsmējušies, vai kad bija pēdējā reize, kad mēs no kaut kāda excitementa, kad mums sirds ka tu kaut kur šūpolē, vienkārši augstu šūpojas, un tev ir tas tāds saviļņojums. Kad tu izaicināji pats sevi kaut ko pamēģināt, kad tu jūties atkal kā mazs bērns? Nav jau laika, man liekas, ka man... Jāskrien. Cilvēki saka, ka ir ciplinētieši okeānā, visiem tāds, ok, bet man rēķini jāmaksā. Man ir nauda par viņiem, poršiem, jo viņi ir maksā. Jā, tā kā playgrounds būs vieta gan lieliem, gan maziem, kur varēs dažādās veidos atgādināt sev par spēlēšanos kā tādu, par to rotaļīgumu, kā arī galda spēles un aktivitātes bērniem. Tā kā arī ģimenēm arī draudzīga tā ir vieta. Mēs neesam bērndārs, tur savu bērnu atstāt uz mūsu atbildību, varbūt neceriet, bet tur būs arī aktivitātes, ko darīt arī ģimenēm ar bērniem. Jā. Un par izstāžu zonu. Jā, izstāžu zona ir vairāki mākslinieki, kas atved savus darbus, kas tiks izstādīti noteiktās vietās un būs iespēja aplūkot. Tāpat arī UV art, kas būs skatāms tieši naktī, kur tas viss daļums un skaistums sāka izcelties tieši tajā dienas tumšajā laikā ar UV gaismām. Un mums būs arī ielas tirdziņš, kur cilvēki var, joprojām mums ir atvērts, starp citu, var pieteikties, var braukt ar saviem rotājumiem, ko vēlas pārdot, vai kaut kādas citas lietiņas. Tas arī droši var pieteikties joprojām, un ir cilvēki, kas ir gatavi arī braukt un pārdot, un savus lietiņus, tad var visu kaut kādus interesantus. Līdz kuram datumam aptuveni var pieteikties vēl? Var pieteikties līdz festivāla laikam noteikti. Paldies! Ja pašam ir telts un galds. Ok. Un par lietām, kas padara festivālu pieredzi ērtu un patīkamu. Ko apmeklētāji var sagaidīt no telts vietām? Vai ir pieejamas dažādas iespējas un kādas ērtības tiks nodrošinātas telts vietu zonas? Labi, es varu. Jā, mums būs Telšu pilsētiņa, blakus Telšu pilsētiņai izvietojam toaletes, ne pārāk tālā attālumā būs arī dušas. Protams, teltis savas līdzi, mietiņi savi līdzi, guļamais savi līdzi. Tā kā mēs iedodam pļavu, gar kuras malu būs arī kaut kāda krūmaināka vai zona ar kokiem, kur būs arī iespēja pakārt savu šūpuļtīklu. Ja kāds vēlas iet kaut kur dziļāk mežā, tas arī ir, to arī var darīt, ja kāds grib, bet mēs norādam to vienu tādu pļavu, kuru Telšu pilsētiņai. Mežā ļoti daudz zodu. Ugunskurus, piemēram, pie teltīm var taisīt? Nē, pie teltīm gan nē, speciāli ierīkotās zonās, tur kur ugunskuri būs ierīkoti, tur mēs viņus varam turpināt uzturēt. Ja beidzas malka, tad droši var piemest, no sērijas. Bet pašiem ugunskurus sākt, diemžēl vai par laimi, nebūs atļauts. Jā. Var arī braukt ar savu kemperi. Mums mājaslapā var nopirkt arī priekš kemperu speciāli biļeti. Un viņi nav dārgi, viņi ir drīzāk simboliski. Un viņiem būs arī atsevišķa teritorija, asfaltēts smūgs laukumiņš, kur viņi droši var nomest savu kemperi un tad arī atpūsties arī tādā veidā. Piekļuve upei un dušam ir lieliska ērtībā. Vai varat sniegt sīkāku informāciju par šīm iekārtām un to pieejamību? Jā,
Festivāla teritorija pa lielam robežojas ar Amatas upi, un tā tad ir arī kaut kādā ziņā, kaut kāda daļa no tās pāris simts metri tās robežas, ko arī, protams, var izmantot un atveldzēties tekošā ūdenī. Tāpat tās arī būs dušas, kur atsvaidzināt sevi pēc vai daļ karstuma, vai daļ garas nakts, vai vienalga. Bet mēs ļoti vēlētos cilvēkus aicināt nākt ar tādiem vairāk bioproduktiem priekšhigienas, lai tas viss neatstājas dabā. Un duša būs maksas, bezmaksas? Bezmaksas, protams. Tāpat arī dzeramais ūdens festivāla teritorijā būs pieejams bez maksas. Alkoholu savu iekšā nedrīkstēs ienest, bet būs demokrātiskas cenas bārā, tāpēc nevajag par to baigi pārdzīvot. Ja nu kādam sagribās kaut ko specifisku, tad salīdzinoši 15 minūšu gājienā ir veikals, kas ciemata centrā, kas arī ir ļoti, ļoti laba tāda ekstra, kas nāca bonusā ar šo lokāciju. Kad it kā mēs esam tādi dabas ieskauti, bet tā ir tāda salīdzinoši no ciemata centra salīdzinoši netālu teritorija ar kaut kādām industriālo kaut kādu mantojumu no padomju laikiem. Ir arī mācītāju mūža, tā vieta saucas mācītāju mūža, tur ir 15 uz 25 metri liela ēka, ko mēs šobrīd ļoti cītīgi čubinam. Tika izvākts nenormāls daudzums atkritumu, no turienes bija kā skvots jau palicis bez logiem un tā tālāk. Un tagad mēs jau tur kaut kādu daļu esam nokrāsojuši gan iekšā, gan kaut ko drusku ārā. Un mēs joprojām pieņemam arī ziedojumus, mēbelēm, lampām, kaut kādām citām lietām, kas nav vajadzīgas. Ja kāds tiešām ir par sustainable kaut kādu dzīvesveidu vai tām vērtībām, tad ziniet, ka mēs arī noteikti ejam tajā virzienā, tad augsti paceltu galvu. Ja jums mājās ir kaut kādas lietas, kas jums vienkārši krāj putekļus vai aizņem vietu garāžā un jūs gribētu viņam dot otro dzīvi, tad droši varat mums sazināties. Vai tās ir kaut kādas mēbeles, mākslas objekti, gleznas, vienalga, lustra, paklājs vai arī kaut vai krāsu buņģa, kura palikusi pāri no pēdējā remonta un tagad jau viss izremontēts, es vairs nezinu, kad es ar viņu krāsāju. Kur var atrast, kā jums ziedot? Var vienkārši uzsist ziņu mūsu sociālajos tīklos vai Facebookā vai Instagramā. Mājaslapā arī čats ir, tur droši var vienkārši iet mājaslapā teradomzimafestival.com. Pastiņu arī info.festival.com. Vieglākais veids ir Google pierakstam Terra Festival, piespiežam vienalga, ko mēs ieraugam pirmo, jo visur tur tāpat nekas cits neparādīsies. Tavs telefona numurs. Mums pievienots links aprakstā, jūs droši varat aiziet caur viņu un viss ieraudzīt. Šis ir otrais gads Terra festivālam. Atskatoties uz pirmo gadu, kādas bija dažas galvenās atziņas vai panākumi, uz kuriem jūs balstoties plānojat Terra 2025? Uz savu komandu. Mēs salīdzinoši esam jauna komanda, jo pagājušā gada agrā pavasarī vai vēlā ziemā mēs tā kā sanācām kopā. Tad pagājušā gada sākumā, var teikt tā. Un šobrīd mēs jau taisam to otro sezonu. Vēl joprojām kopā. Tas jau nozīmē to, ka tā ticība kaut kādiem saviem spēkiem arī auga. Bet viena no lietām noteikti, ko mēs paņēmām līdzi, ir tā audiovizuālā pieredze, par ko mēs bijām iesākuši. Mēs gan, ko tu uzdevi jautājumu, bet mēs neatbildējām par vizuālo. Es atbildēju par audio. Nebija. Bet es neatbildēju par vizuālo pieredzi. Tās ir divas pieredzes, ko mēs noteikti ņemam līdzi un uzlabojam vēl šogad. Tā ir audio pieredze. Tur sadarbojamies arī kopš pagājušā gada jau ar Lambda Labs. Tad šogad mēs arī sadarbojamies ar Lambda Labs, bet papildus vēl gan skatuve un vairāk skaņas, kas nodrošina to, ka mēs varam to skaņu uztaisīt apjomīgu, negriežot viņu skaļāk. Jā. Ka viņa vienkārši kustina lielāku gaisa masu, nesitot tev pa ausiņai. Par vizuālo?
Par vizuālo arī. Par vizuālo ir tā, ka skatuve top tāda kā daudzdimensionāls ekrāns nakts laikā. Viņš paliek uz tās būs dzīvās vizualizācijas gan no mūsu in-house VJ-iem. No Skujienes, Symmetric Vision un Beer from Void. Šātauts viņiem. Kā arī brauc ciemiņi, kas arī palīdzēs pie vizualizācijām. Bet šogad vizualizācijas būs arī uz tehnoskatuves. Būs tehnovizualizācijas uz tehnoskatuves un uz galvenās skatuves, uz mainstage, jeb Kvagmieru. Jā, tāda skatuve Latvijā, var uzreiz teikt, nav bijusi un pagaidām ir tikai pie mums. Un, man bija tā, ka pagājušajā gadā es no Psytrance festivālu lietām sapratu -10. Un tad, kad es pat ieraudzīju skatuvi, kā cilvēks, kas nav vispār no tāda veida komunas, tad pat man bija tā, ka wow! Un es paliku un skatījos uz visām šīm vizualizācijām, jo tas ir kaut kas ļoti, ļoti iespaidīgs. Pagājušajā gadā mēs to skatuvi nomājām. Tad atbrauca Džeki, uzlika skatuvi, bet arī aizbrauca ar to skatuvi par tādu naudu, kādu varēja nopirkt jau CNC galdu bez mazveiga. Un tad mēs tā. Un šogad mēs pēc kaut kādām pārdomām pieņēmām lēmumu, ka mēs taisam savu skatuvi. Un pa lielam 80% no materiāliem jau ir gatavi. Un tūlīt sāksies būvniecība. Jā, un paldies CNC firmai. Andersons Industrija. Jā, paldies Jāni. Ja tu mūs klausies, tad paldies tev par tavu palīdzību griešanā. Jā, tad tā būs 18 metru plata skatuve, uz kuras būs 30,000 luminu vizualizācijas. Jau ir interesanti. Ja kāds saprot no šīm mērvienībām, tad var stādīties priekšā, cik tas varētu būt crispy. Paldies. Un kādas ir jūsu ilgtermiņa vēlmes Terra festivālam? Kur, jūsuprāt, tās attīstīsies nākamais gadus? Tagad ir tā, ka mēs esam ieguvuši šo mūžu ar apkārtējo teritoriju, un tāpēc, kad pati Skujene ļoti vēlējās, lai kāds tur brauc un kaut ko dara, un lai notiek, un lai vispār cilvēki zina, ka tāda Skujene Latvija eksistē. Yeah. Viņam ļoti spēcīgs tas lokāli patriotisms. Viņi tur nav daudz, bet viņi tur tādi... Ļoti spēcīgi, jo tur ir, Skujenei ir savs Micilērija networks. Un ir tagad tā, ka es personiski esmu vienkārši sajūsmā vispār atrasties Skujenē, jo man ir vajadzīgi pēkšņi, mēs saprotam, ka, ak, Dievs, mums nav tačka. Kāds piezvan tam, rek mums, un jau tačka ir pagalmā. Un viss ir kārtībā, un viens otru tā kā pazīst un palīdz, un viņi ir ļoti entuziastiski. Vietējā kopiena, piemēram, vakardien mēs pusdienas pavadījām Skujenes krāmu muzejā, ko es iesaku cilvēkiem pats par sevi aizbraukt un apstīties. Tas ir kaut kas grandios. Man liekas, kaut kāds muzejs tur iet, tur 3 plauktiņi ar mantiņām. Tur ir 2 milzīgas halles un ievedīs jūs tādā nostalģijā. Tas ir aptuveni 100 metru garš angārs ar milzīgiem griestiem, un kur viss salikts plauktos, sakārtots pa tēmām. Un tur var arī savus pasākumus taisīt, kaut kādus privātos, un es domāju, ka tā vieta ir vienkārši tāda ļoti noslēpts dārgakmens. Starp citu, to dārgakmeni arī festivāla apmeklētājiem būs iespēja nobaudīt svētdienā. Tas nav iekš festivāla teritorijas, bet būs tāds... Tas ir netālu. Bet tas ir kājām gājiens. 10 minūtes, varbūt 12, 15 maksimums. Un būs par brīvu iespēja aiziet apmeklēt muzeju un apskatīties šo visu lietu. Gan būs ar tulkojumu, jo šobrīd mums ir kaut kur 80% cilvēki, kas brauc no ārzemēm. Jā.
Un, ko es gribēju piemetināt, jā, mēs vakardien pusdienu pavadījām muzejā, jo mums sadāvināja arī ļoti daudz lietas un palīdzēja pat zemenes mums iedeva. Un tagad iet ēst zemenes. Ieveda laukā paēst zemenes un tā, ka tu tiešām iebrauc tajā Skujenē un jūties tā kā mājās vienā. Es jūtos tik brīvi Skujenē, ka es vakardien netīšām aizgāju halātā uz veikalu. Un es nesapratu, kāpēc cilvēki uz mani jocīgi skatās, un es tikai pēc tam būdam apakaļ mūžā, tā kā pastījusi sev, bet es tieši tik brīvi tur jūtos. Un viņi ļoti, ļoti gaida, ka tur būs festivāls, viņi ļoti priecājās, un arī visi vietējie, kas ar mums sadarbojās, viņi saka, paldies, ka jūs darat, paldies, ka jūs to mūžu atjaunojat, un viņiem jau ir citas idejas un vēl citi plāni, ko varētu darīt. Un paldies visiem Skujenes iedzīvotājiem, kas redz tajā pievienoto vērtību, kas atbalsta, un paldies, kas jau ir atbalstījuši. Paldies arī tiem, kas atbalsta jebkādā formātā. Lai vai ar kontaktiem, lai vai ar padomu, lai vai ar kaut kādiem materiāliem vai servisiem. Paldies visiem, jā, noteikti. Kā šitais muzejs nosakums muzeja? Skujenes krāmu muzejs. Krāmu un seno lietu muzejs. Jā, krāmu un seno lietu muzejs, jā. Un viņiem ir arī tā, ka principā katrai tai lietiņai ir kaut kāds savs stāsts, un arī mēs atvedām savas lietas, ko mēs atradām muižā, kam ir kaut kāda salīdzinoši vēsturiska vērtība, ko es tur atradu. Un arī, ja kādam citam ir kaut kāda lietiņa, ko viņš vēlas noziedot, tad to arī var darīt. Jo abi divi saimnieki, tas ir viņu hobijs, viņiem ļoti patīk vienkārši to darīt, vai viņiem sirds lieta. Un viņiem nesatoties to, ka tie ir divi milzīgi angāri, viņi var izstāstīt stāstu par katru lietu, kas tur ir nolikta. Tas ir abrīnojami. Un visbeidzot, kādu vienu ziņu vēlaties nodot kādam, kurš pirmo reizi apsver iespēju apmeklēt Terra festivālu? Ir ļoti svarīgas lietas. Ja tu gribi vislabāk pagulēt, paņem lūdzu AirPlugus. Starp citu, vēl viena ļoti svarīga lieta. Mēs nevēlamies atļaut cilvēkiem ienākt ar saviem spīkeriem, tumbiņām. Jo Telšu pilsētiņa ir domāta tik gulēšanai, mēs tur jandāliņus mēģinam netaisīt. Ja mēs vēlamies tusēties, mēs gribam dzirdēt mūziku, ir 3 mūzikas skatuves, kur to var izbaudīt un darīt. Ja? Un būs arī chill zona, kur var tusēties, un teritorijas ir daudz. Telšu pilsētiņā mēs ejam gulēt. Noteikti ir jāpaņem ļoti ērti apavi, jo tas tomēr ir pie dabas. Visiem laikapstākļiem. Visiem laikapstākļiem noteikti jāpiedomā, jo, ja mums prasīja, kāds ir dress codes, kā justies vislabāk, ārtāk, tā, ka tev nav jādomā par to, ka tev līkšķī durās, nezinu, zāle, bet par to, ka kur ir skaista mūzika un skaista vizualizācijas. Jāpaņem droši vien ir odi pūšamais, jāsaprot, ka tas ir pie dabas, tas ir pie upes, būs odi, būs ērces, ar to ir jārēķinās. Es domāju, to ar romantiku sāksit uzreiz pie tehniskajām lietām. Jā, bet tas ir ļoti svarīgi, jo bez tām tehniskajām lietām nevar izbaudīt. Tad es arī gribu papildināt. Festivālu pašu. Jā, tā teritorija ir vecā padomju industriālā teritorija kaut kādā ziņā, kas ir arī ieskauta ar dabu, bet tur arī ir kaut kādas vecās ēkas, kaut kādi grūveši un tā tālāk. Daļu teritorijas mēs esam sakopuši, bet daļa vēl joprojām ir tādā procesā. Tāpēc būs arī festivāla zonā izvietotas zīmes, ka, piemēram, šeit basām kājām nesteigāt. Tāpēc lūdzu to ievērot. Ja neievērojat, tad lūdzu uzņemieties to risku paši, jo mēs tāpat arī kaut kādas ēkas, kuras ir jau tā kā pa pusē sagrūšas, bet vēl nav nojauktas, jo šogad mums uz to kapacitātes pagaidām vēl nav. Ja ēka ir norobežota un tur ir zīme, lūdzu nenākt, vai festivāla teritorijas beigas, tad lūdzu vienkārši esam prātīgi, esam atbildīgi, esam pieklājīgi, ievērojam norādes, cienam viens citu, respektējam citu telpu, citus cilvēkus un izbaudam dzīvi kopā. Yeah. Un vēl viena lieta, ko es gribu vēl piekabināt no tādām tehniskākām lietām, ir tas, ka, ja cilvēks grib braukt uz festivālu, bet nezina, kā nokļūt, mums ir arī transports, kur var nopirkt biļetes, kurš atvedīs līdz festivālam. No kuriem?
lidostas un pēc tam no centra, kas bija rakstīts mums. Jā, būs divas pieturas pirmā startē no lidostas piestāja centrā. Bet visa informācija mājaslapā. Paskatāmies shuttle bus pie biļetēm, tad tur ir arī visa informācija. Tur nopērk biļeti un tad... Un, ja brauc ar mašīnu, tad arī priekš mašīnai ir savu biļeti. Braucot, ja kāds nezina, kur tad vispār ir skūjiena vai kā to visu atrast, tad droši Veizā vai Google Maps vienkārši Terra Festival un brauc start un viss. Un vēl viena ļoti būtiska lieta ir, ja jūs ieziet mājaslapas, ak, Dievs, mums ir tik dārgs biļets. Grupas biļetes, jo, ja tev 4 cilvēki, tur jau ir lētāk. Ja ir 4+, tad ir 25% lētāk. 8 plus. Tad ir mīnus 40%. Tā kā, ja uzreiz ar savu kaut kādu gengu izdomā, ka vajag braukt... Ņem draugus un aiziet. Ņem draugus un vienkārši pērciet grupu biļetes, un tas ir daudz lētāk, jo tik un tā beigās, ja jūs saprotat, ka viens draugs brauc, otrs draugs brauc, un tad vienkārši jāpērk tā biļete visiem kopā, un tad tas jau sanāk daudz lētāk. Ja tas bars ir lielāks, tas ir vēl lētāk. Bērniem? Bērniem līdz 12 gadiem ieeja par brīvu. Viņiem tikai ir jāreģistrējas anketā, lai mēs redzam informāciju. Tas vienkārši drošības apsvērumu dēļ. Bet runājot ne par tehniskām lietām... Papildināšu par bērniem. Jā, līdz 18 gadiem ieeja tikai pieaugušā pavadībā vai ar vecākiem. Jā. Jo pēc likuma, pēc 10 vakariem viņi vien paši nedrīkst arī staigāt vairs pa festivāla teritoriju. Un, ja ne par tehniskajām lietām, tad te festivālā galvenais ir būt pašam. Viss. Ja 4 dienas ir pietiekoši daudz, lai pamēģinātu, vismaz pamēģināt, bet varbūt kādam var nesanākt, varbūt, es nezinu, ka obligāti jāsanāk, bet pamēģināt aizmirst sevi nedaudz. Sevi, tas, kas tu esi savā ikdienā, un pamēģināt sevi atrast no jauna tajā mikro komunā, mikro pasaulē, tajā mini ciematā, ko mēs tur būvējam uz tām 4 dienām, 4 naktīm. Tad man tas novēlējums, atklāt kaut ko. Jā, atklāt kaut ko sevī. Un, ja 4 dienas ir pa garu, var arī nopirkt 3 dienu biļetes, 2 dienu biļetes vai vienkārši atbraukt svētdienā. Jā, pēdējā nakts ir no svētdienas uz pirmdienu, mūzika beigs skanēt pirmdien no rīta. Tā kā, ja arī kāds netiek uz 4 dienām, tad droši var pievienoties arī attiecīgi mazāk dienas un attiecīgi arī tā cena ir daudz lētāka uzreiz. Tā kā informācijas daudz, ceru, ka sanāca mums nodot to kaut kādu galveno esenci par festivālu un ceru, ka esam ieinteresējuši arī kādu atbraukt un pašam pārliecināties par to, ko mēs sakam un varbūt arī atklāt sevī kaut ko jaunu un paņemt kaut kādas pozitīvas pārmaiņas sevī iekšā, pēc tam uz to savu dzīvi tālāk. Lai vai kādu mazu vienu ieradumiņu pamainīt uz labāko pusi, lai mēs šo visu, lai kopīgi mēs to pasaulīti varētu padarīt labāku ar vienu mazu pārmaiņu katru gadu, mēs varam pasummēt. Vienkārši atpūsties, bet tiešām kvalitatīvi atpūsties. Liels paldies jums par visam šim atziņam. Izklausās, ka Terra Festivals 2025 būs neticama un transformējoša pieredze. Ikvienam apmeklētājam, un es ļoti novērtēju laiku, visu sīku informācijas varat atrast linkos, kuri pievienoti aprakstā video, un tiekamies Terra Festivālā.